nākošajā transporta līdzeklī, kas dodas uz lielajā kuģī. Jā. Es šobrīd, piemēram, skatīšos filmu Mstiķeļi, vai ne? Bezkonečnosti. Ļoti interesants laika, filmu. Piesimies veikalā. Skaišo. Skaišo. Viņš smaržas spēks. Jā. Skaišo. Gadžeti. Gadžeti pa tēmu, viss pa tēmu. Jā, labi. Nu tad dodamies. Tiekamies Ķīnā, jā? Pekinā. Neraudi. Miegojos. Šis nav policijas iecirknis, kur mēs būtu arestēti. Šī ir mūsu viesnīca. Esam tikuši līdz oficiālajai daļai, jā? Pati oficiālākā daļa? Pati oficiālākā. Kas mums tur ir? Alkohola? Alkohola un spreids. Alkohols ir? Alkohols, ka es spreids un tikpat alkohols. Es domāju, ka tas ir vietējais ražojums. Mēs dodamies nākamajā pārgājienā uz kādu tur Temple of Heaven.
Grande Canale. Tie pat augsti? Ko? Gaisma tuneļa galā. Un tie arī ir mūsējie. Nē, nē, nē. Tā viņi te laist. Nu, tad mēs iekšā. Debesu templis. Kā? Mūs iemūžina. Aldis. Jūs redzat, smuki sakoptu zālīti. Bet īstenībā, ja mēs pieejam tuvāk, smuks parks, vai ne? Īstenībā viss ir šādi. Tam sētām. Tādām! Un tur tālumā ir tas debesu templis. Tur tālumā tas templis? Tikai putni par mums smējās. Vienkārši tūja. Tā ties sienas ir būvētas. Tā, tagad ir iestājusies zaudējuma pauze. Kā kā šo? Man ir jogurts zaudējums. Šādā krāsā. Ar zvaigznīti. Bet interesanti ir tas, ka es domāju, ka es viņu piečekrēju, un es savu varu domāju, ka viņš mani gribēja piečekrēt. Diemžēl meteorīti ir iežūkoti ar to skaisto dārzu, un tāpēc mēs ejam nekļūt kur paēst. Izejam no parciņa ārā. Kā mēs viesnīcā aizlaižam vakariņas.
šovakar ar kolēģiem esam savākušies šeit. Šeit ir tā minūte. Jums nebija vispār? Jūs nedarāt, vai ne? Nē. Ko mēs dabūt? Mojito. Tas tāds ir jūs paprasīju, ko vien lāk. Lielos. Jūs vienas ir tā izdarīt. Kāpēc? Te būtu, bet arī visu. Un visu neiespējamā misija. Īstenībā. Un tu iemācīsies ar rodīt kaut kādā būtu? Kaut ko es iemācīsies. Nu, tev izdevās gan. Gunta, tikai zupas tevi makarons tiem slīdz, laikam. Un Aldis tikai fotografē. Es tā ceru, jā. Kā tev ir? Ielu tomēr? Nē, tu nos. Nē, nē, nē. Tas tomēr. Klausies, nu, tā attiecībā ar mašīnā. Čau! Čau! Bye! Filmē. Smaidiet. Kūstaties, mājiet, viss kaut ko dariet. Super. Jā, jā. Es jau varam šitu palikt. Super. Lafayette, ne vajag tur gar... Thank you.
Trešā diena, dodamies apraudzīt kaut kādu. Kur sēdies? Mēs ar vienu tuvojamies tiem mauzuliem, tiem viņa pīšļiem tuvojamies, jā? Tuvojamies. Viņš ir viens no mums. Es un Mao, mēs. Tauta un Mao un tauta. Zini, tas Ķīnā pilnīgi citas domas uzreiz galvā. Pilnīgi noteikti. Jā, kas tur? Kas es jau bibliotekā pasūtīju to te, Marksa, to kapitālu. Jā. Tur mums tās tautīs manifestu. Vajadzēja vakar vēl pārlasīt. Mēs joprojām ejam un ejam. Hay una poporera que se la ponga entrada a la media porque no la tiene que hacer.
šitā ir galvenā ieieta aizliegtajā pilsētā. Mēs esam iekļuvuši aizliegtajā pilsētā. Aizliegtās pilsētas ārējā daļa. Ir vēl trīs daļas, laikam iekļūt iekšā. Šitā ir ārējā skaitās. Nu kāds te no debesīm. Labi, lai nāk. Jūs starp grupu. Tas vildes aiznes. No. Šeit mēs vēlamies uzkavēties, šeit ir 4 zvaigžņu tualete. Bet viesnīca mums ir tikai 3 zvaigžņi. Oh, okay, I'm going to go to the
Nu ko, Alvi? Nav gluži dormējuma atracīši, vai ne? To, ko es sevai nenopēku. Es te nofilmēju, tā? Nofilmēju to, ko es sevai. Kur tu biji domājis pirkt? Es biju domājis šo te pirkt. No foto, no foto. Oh, sorry. Tad būs pusdienas. Pusdienas. Tur, kur viņam urbināties, droši vien tāds. Vau! Wow. Pasties, kāds dārs interesants. Jā. Kur bija līdz tevis veidu? Viens Dorcas, il veut voir des poissons. И мне нужно сопротивляющий работу, физическую работу. И у меня на сайте рук, где на работе. Где-то другие? Да, это очень круто. Ой, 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 Mūs mēģina aizvest tagad uz tējas ceremoniju, pēc kuras sekos lunch. Drošies. Pēc tējas. Thank you.
Please give your own cap. Use same cap when I send a Nu, tas tev tur vēl jāpust. Ādni, tu kā? Atliec pirkstumus. Nekā jāturpēja pīrstā tev un šitā bija. Čurājošais puisītis. Tāpēc es nevajag uz Amsterdam, bet līdzi. Wonderfulīgi! Tā... ir noēst. Kaut kāda pēļa rūpniņš tā skaitījās. Spice.
better spot like this. Open. If the quilt is from this one, after drying and curling the drum, it will become like this. You can touch and feel it. Very soft, smooth, comfortable, right? The quilt is evenly and slowly. More hands, more better. Let's try. Evenly, slowly, keep balance. Zīt dirgu. Dūlēs šitā izskatās kumpa. O, tas ir mūsu nodaļa. Это Эрмес. Он где-то там вот такой в Эрмесе стоит 700 евро. Ну, такой размер. Даже больше, там, порядка 900 евро. Ну, там что это? I will show to, I will send mail to my, okay, mēs esam marketā, visi apmierināti, sapirkušies, kalviem vēl nav čemodāns, bet nekas tiks par čemodānu. Man ir lodeklis. Vaika. Ar tvaiku. Jā. Bet nav somiņas par 600 eiro. Bet nav somiņas par 600 joņām. Monta vainīgs. Nē, viss labi ir. Cītā būs labāk. Lieliski kafija, vai ne, beidzot? Kaut kad vajadzēja arī pa kafiju kaulēties, droši vien, jā. Bet nu labi, būsim gudrāk nākošreiz, jā. Tā, mēs esam ienākuši vakariņu vietā mūsējā. Esam sagrābuši kaut kādas ēdamus. Okay, we can do for you. You will get tonight. Okay, so the whole size about 120 yuan, about $20. Okay, so the material is a jade, but it's a common jade. Okay, okay. Kur tiem pēdējais? Jā, kādu treneriem, jā. Mums kaut kādu biznesu tagad izdomāt, viņam vērtāk pārdot. Tie vēl dirba brīnumiem. Diplomēt iepa sev. Pat ir revolēju steikšanu kaut kādu. Doktor, tā te ir Pekin. Netrīta vēl un saprīta to grupiņas. Rīta, jā. Kā tevi tur sauc šodien te? Šodien te esi tāds. Ar mišanu tāds. Kur mēs te esam? Šī vieta? Nav jāspēc. Kaut kāda akmeņa rūpnīca, ja kaut kāda? Viti?
Kukū. Ah, šeit ir tā vieta, kur mēs būsim darīt. Ievārēt tos 10,000 pakāpienus. Tikai 10,000. Gunta, vitamīnus. Nē, tā ir kola, es pārlēju. Nē, tie vitamīni vienkārši. Prādīgi. Tā stāvi. Ejo, reāli smuka bilde. Jā, jūt, ņem. Kā jūties?
Dzīvi. Kāda iespēja pirmie? Super, ir ļoti skaisti. Nu, muļķības. Zini, cik man rāda? Jā. Gunta, pamāj. Lielākā daļa grupas palikusi zem mums, atteicās kāpt augstāk. Bet mums ir ar pēdējiem spēkiem, mēs uznesīsim mūsu karogu tajā mastā. Man ir. Tā, mans gājums šeit beidzās. Toši nevar. Aleks aizgāja tālāk. Pie šī iestādījuma es apstājos. Tālāk netiek. Tā, Juri, šeit pati virsotne un Riku sadalās tajā ceļa. Pa kreiso pusi es neiešu, tas aiziet uz otru kalna pusi, bet šeit es uznācu, ka tā ir labā puse. Nu, lūk, bet baigām Inglēnu neko redzēt nevar. Un te ir pati augša. Tur tālāk cieši slēgts, tu nekur nevar aiziet. Reka mūsu vēl pēdējie divi kadri no Maķedonijas un no Latvijas. Pasmaidi platāk! Vēl! Vēl! Labi ir. Viņa uzkāpa, uzkāpa. Es nogāju ejā. Jā, uz pēdējais. No mums ejam tad. Jā, pastāju uzkāpa. Skāpi to. Stāvēs. Alvi, tas tu? Tā ir tik tāda. Okay, bana, bana pīnā tu fāinkan. Okay, jo tu Very nice. Jā, no vilcēm pēc tam brauksim, ja tu laiki ir obrežēm tie, kas ir cilvēks. Vispār, mums laiks sarunās. Jā, bet šoreiz, ja bija slēgts, jūs jau zinu, braukšā, nevarēja tikt. Braukšā? Nē, mēs uzkāpām, bet mēs bija aizmēģināts. Nē, nu kā, bet bija jau sadzarvojies. No worries.
pa taisno uz Ķīnas mūri, uzreiz uzbrauks virsū. Kur mums vēl? Viši solsti jau. Viši slaps un viši solsti. Tā interesanti, kur mums vēl? Solīja paēdināt, bet kur mums vēl? Gluži kā aizliegtā pilsēta. Izmēģinājām. Labrās, kas tā pas divi. Tā, mums jāatnesta bobo. Nu, ko jūs te darat? Gaidām procedūru. Jūs pie kuras daktaras pierakstīts? Tā, labi, mums ir piegādāta kaut kāda trauciņa. Tēju. Tēja? Jā. Kapsulas nepiedāvāja. Piektā diena. Kā ir sāp, tā kā ellē. Bet esam tikuši gaismā ārā. Parasti jau mēs tumsā te vazājamies. Baudam. Tevi sāp.
Kolēģi izvēlās porcijas dažādākus gardumus. Viņam tā ir apmeklusi ķīniešu virtuve, ka viņi gatavi ēst da jebkuru Eiropas ēdienu. Pat manā putrē. Tu esi gatavi pat manā putrē. Jā, bet šeit nav, diemžēl. Jo viņi... Fantastika. Ja mēs jau sēžam divas tūkstus un gaidām sēku. Jau ceturtais alus. Tas ir varbūt tur no... Jo viņi parasti zupu arī nesa. Jā, beigās. Tas ir tas, kas būtu redzi. Gaļa. Šeit ir ne tikai gaļa, bet vārīti kartupelīši. Tomāti. Rukuļi mums jau zinām. Mums arī ne. Kad steiks ir pievārāts, negribas neko. Sorry.
beigusies lekcija otrā diena. Mēs esam pilnvērtīgi dzīvi. Mēs esam sagrābuši tik daudz informācijas, ka jāsāk viņu dalīt. Dosimies ielās, atdosim pīlēm. Are we?
Mēs atrāk uz ieroču veikalu iegādāties šo ieroču albumu. Latvieši izteigā uzdena apetīti. Vai varētu... Viss komentāri. Vai varētu iedzert šo ūdeni ar kaut kādu mazgātu kukulansiku? Iedzert tālu parastā ķīniešu restūzī. Rogā, nē, nē, restūzī, bet degustācija atnesuši. Degustācija ir ļoti garšīgs. Filtrētais alus. Apstākļi. Šodien mums tāds vieglais vakars. Tā vienkārši. Vienkārši jādā marināts kartupiļas. Un tādi cildiņi. Soju. Tā, nu. Paši redzat, ka mums tā. Mums jau vieta grūta te. Smagi apstākļi. Apkārt ķīnieši. Daudz. Visam mūžam pietiks. Tu parādi, tā karti, tad nosaukums. Jā, Hotel.挑选这个世界上他认为很好听的音乐推荐给这家餐厅不懂没有意思啊你在想这个世界上当我们很多热爱食物的人你会觉得理所当然这么热爱食物又这么挑剔耳朵的音乐品味的人而且还这么热心的人其实当着精彩一起就显得太过的过去今天就让 作为一个顾客观众你是想快点坐下来还是深深的坐下来待更久一点还是说赶紧好吧今晚的标本中邀请你来听一个版本龙一的私人歌单也都有你们去拍的过来不管好不好听 至少很有腔调。啊，是啊，是啊。哦。真滚蛋。Let's go. 这，这都不得上个月的。这，这 tas būs Ferrari braucējs, jūs redzēsiet, piesprādzējies kārtīgi, Alvi. Jā. Visam daudz griezīsies, tas ir visi, kad nevar. Es domāju, ka viņš varētu, bet viņš būtu. Otrā apsagājām, jā. Mēs tajā pusē šito tāpēc neredzētu. Tas mauzulis. Ja tas ir tas mauzulis. Tu to nefilmē. Tas ir tas tur kvartāls, jā? Balto apakšpikšu. Viesnīcai neviens taksis mums nav veidzis. Viņš ir piedzīvās. Malacis. Šitās bija vairāk nekā labi. Mēs jums izlēmumu šprodīt veselīgu vakaru ar augļiem un koņieku. Šodien svarīga operācija. Operācija U. Viņš tāpēc viņu degadās. Ir nazis. Pašana frūta. Dragon food. Attiecīgi pildīmēja. Tā teikt. Par varonību. Par varonību. Es domāju, griezīsim sākumā. Dragon. Nu, tu pateiksi, tu jau zini. Šķēt griezīm taisīm. Kvīt! Viņš pat... Iesaucās. Tā
Tas ir sarkanās iekšas, šitas laikam. Wow, šitas skaitās krūtais. Sēdās ar nogodā. Paņem kādu pārbaudi. Es pēc sevi. Nesmukti. Ļoti labi, jo patīdži smarta. Smarta. Tā tā bija tā bija. Kas var būt labāks par šo? Ieropiešiem šitie augļi ir jādezinficē, ēdot. Ar pareizām dzirām. Esam gan rīskā mājās pie griliņa. Uzgrillēsim kaut ko. City. Nē, es vēl pamodies, un jau esi pie pusdienu galda. Viski glas. Nē, bet tučas tikai. Visam zupinīgušam. Itabalu. Vēl žistabalu. Itabalu. And in the... During the 2008, they have like a... Okay, now in front of us you can see the building, the taller building. And this one in Chinese we call it the Panhu Hotel. And also we call it the Seven Star Hotel. In Beijing, this is only the one 7-star hotel right here. Thank you.
Evo, evo, evo. Sežu. Nije, smiješno to se. Ne vidim kako se je. Da je Pekinas lielajā teātrī. Thank you.
Nē, zini, ka es zinu, ka Ķīnijas satiksmes ielā. Es 15 stāvu. Kur viņiem tur vieta ir? Vēl viena bija vieta. Faraona dzirs. Tā, kas ir? Mums ir mira. Jā, šitā ir tā. Bet mums ir kaut kas interesantāks. Jā. Šitas ir kaut kas interesantāks. Cik interesanti būs, tad redzēsim. Jā, to no rīta. Very. Cheers. Cheers. Rīta. Gita. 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 Of course, it's a no, kā jūs tur šķubaties? There is slight imbalance in the number of animals. Umbrella! Tā, Arni? Dabai tu, riskē. Tā. Ok, es ņemu to lielo, ja? Jā. You need it, right? No, no. Tas bija šitas te. Šobrīd sēdzu jau Better you dead yesterday. You had to be normal, I think. Just doing anything, no? You're finished. No. Coke can be easier, okay? You must place more next time. I don't want to see my mind in the front. Not great. Everything fine? Hey, what are you? Come on. Actually, man, this helps. Truly. No, this one. Try it. Try it. What's this? Not like that, but... Everything good, though, that's what you're doing. Was there any salt? No, no water. Oh, oh yeah. No, Tu hot. Maybe 10. Yeah. Man. I think what could be a fast song, right? Zing. Let me sing a Punjabi song, right? Yeah, okay, yeah. It's one of the main languages of Pakistan. Yeah. ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਭਦਾ ਨਾ ਬੈਠੀ ਰਵਾਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਸੱਜਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਭਦਾ ਨਾ
ਬੈਠੀ ਰਾਵਾਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਸਜਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੇ ਬੂਹੇ ਭਾਵੇਂ ਸੱਟੇ ਵਿੱਚ ਖੂਹੇ ਜਾਵਾਂ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੇ ਬੂਹੇ ਭਾਵੇਂ ਸੱਟੇ ਵਿੱਚ ਖੂਹੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਹੀ ਮਿਲਾ ਦੇ ਰੱਬ ਵੱਸਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਗ ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਭੰਗੜਾ ਸਟਾਈਲ ਯੂ ਨੋ ਦ ਪੰਜਾਬੀ ਭੰਗੜਾ ਯੂ ਨੋ ਪੰਜਾਬੀ ਭੰਗੜਾ Audio Jungle.